Labrīt, bet vēl jūs ieminējāties par sauli, tad šodien aizrit solārās vasaras pēdējā diena. Un solārā vasara tā tad ir gada ceturksnis, kad mēs ziemeļu puslodē saņemam vislielāko saules enerģijas daudzumu. Un arī, kad saule pie mums tā tad ir visvairāk. Kopš vasaras saulgriežiem dienas garums jau ir sarucis par aptuveni 2 stundām, gana daudz, kļūst arvien tumšāks. Un naktī uz pirmdienu lūk dažviet Latvijā bija cilvēkiem paveicies un varēja iemūžināt ziemeļblāzmu. Protams, ka ar acinu teju it neko nevarēja pamanīt. Šeit ir kameru iestatījumi un līdz ar to tie foto gala rezultāti ir gana krāšņi un skaisti. Bet, ja nav izdevies ieraudzīt ziemeļblāzmu, tad, kā mēs zinām, augusts ir tas laiks, kad krīt zvaigznes. Un Perseīdu plūsmas maksimums ir gaidāms ap 12. augustu. Jācer, ka tad debesīs būs maz mākoņu, jo šajā maksimumā stundas laikā varētu novērot pat 60 līdz 100 krītošos meteorus. Tā kā, tas man ļoti patīk. Jācer, ka debesis būs skaidrs vai arī mākoņu būs pavisam maz. Bet šodien gan mākoņu daudz vietu atnesīs īslaicīgu lietu. Tāpat vietām gaidāms arī stiprākas lietas. Uzgāzes un iespējams pērkona negais. Nokrišņi gaidām te visā Latvijā, bet lietus būs īslaicīgs. Debesīs būs arī mainīgs mākoņu daudzums, līdz ar to uzspīdēs saule un diena nebūs pavisam pelēcīga, bet jāņem vērā, ka šobrīd rīta stundās vēl daudz viet arī saglabājas migla. Diena patīkama silta, gaisa temperatūra Latvijā sasniegs plus 20-25 grādus. Valsts dienvidos vietām gaisa varētu iesilt pat līdz plus 26-27 grādiem. Arī Rīgā ik pa laikam debesis aizklās mākoņi, tāpat pastāv iespēja īslaicīgi uzlīs. Gaisa temperatūra šodien dienā būs ap plus 22-24 grādiem, bet uz vakar pusi jau kļūs nedaudz dzastrāks. Un prognozes liecina, ka liela izmaiņa laikapstākļos nebūs līdz pat piekdienai. Gaisa temperatūra nakts stundās būs plus 10, plus 18 grādi, siltākais laiks ir gaidāms piekrastes reģionos, bet diennakts gaišajās stundās iesils līdz plus 20, plus 25 grādiem. Savukārt nedēļas izskaņā laikapstākļus pie mums sāks noteikti ciklonu darbību, pastiprināsies vējš un lietu sagaidīsim plašākā teritorijā.